Pirms mēs tās muka arī visu apsēžamies, duši, kad būs vēl sanāks cilvēku, mēs vēlreiz varēsim to darīt, bet sveicin, ka mēs varam te pat piecelties, pieeja, sasveicināties, ar ko mēs neesam sasveicinājušies. Droši, Karīna, arī tu, jā. Uzreiz galva, jā. Nē, es nē. Pieejiet pie Karīnas, samīļojiet viņu, pasakiet, tu labi izskaties šodien. Ir kāda balss, kura jādzir tev, ir kāda dziesma, kura jāskan. Marka 6, no 4 līdz 6, bet Jēzus tiem sacīja, pravietis nekur nav mazāk cienīts kā savā tēva zemē un savos rados un savās mājās. Un viņš tur nevienu brīnumu nevarēja darīt, tik vien retiem vājiem. Viņš rokas uzlika un tos dziedināja. Un viņš brīnījās par viņu neticību. Ziniet, vispirms jau šeit ir runa par to, ka nevis Jēzus to nespēja darīt, vai ka viņš to nevarēja izdarīt. Bet runa ir par to, ka pie viņa nemaz neved tos cilvēkus. Pie viņa neveda, jo neticēja viņam, jo viņa tur turpina vai iesāka, no kurienes tad viņš ir, bet viņa tēvs un māte nav šeit, un vai mēs viņus nepazīstam, viņa brāļus, māsas, viņa neticēja viņam. Līdz ar to viņa tāpēc arī neveda pie Jēzus visus, kam bija vajadzības. Un arī šodien mēs esam īstenībā šeit mājās, mēs esam, nu tā kā mājās, mēs esam starp savējiem. Un arī mums tāpat laikā neticība var traucēt saņemt no Dievu. Mēs arī sanākam, un viss ir skaisti, bet tu tiešām Dievs, tu šeit pagodināsies tādā veidā. Vai Dievs tiešām tu uzklausīs, vai tu atbildēsi? Vai par, kad par mani lūks, vai tas notiks? Un mums jau ienāk neticība par to. Tā problēma nav Jēzu, bet tā problēma ir mūsu neticībā kādā brīdī. Tāpēc, lai Dievs dot, ka mums arī šodien, jau no paša sākuma, jau no pirmā rokas spiediena, no labrīt, mēs ticam, ka Dievs tu esi šeit, tu esi kaut ko paredzējis, un arī šodien būs brīnišķīgas lietas. Lai Dievs mūs vadā visām, lai svētais gars mūs vadā, un izbaudīsim viņu klātbūt, un ticēsim. Dievs, kas tas ir, ko tu gribi pateikt šodien? Dievs, kas tas ir, ko tu vēlēsi, lai izmainās manā dzīvē? Vai ir kādas lietas, kas man ir jāatmet, vai ir kādas lietas, kas man ir jāpieņem? Lai Dievs mūs svētī tajā. Savām bailēm vērts, tu biji tas, kurš pie manis nāci, darī brīvu, darī. Viņš mans draugs, viņa vārds ir Jēzus, mans glābējs Jēzus, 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 viņš mans draugs, viņš mans draugs, viņš mans draugs, viņa vārds ir Jēzus. Halleluja! Aplaudēsim tam kungam vēlreiz. Halleluja, par to patiesību, ko mēs tikko dziedājām. Halleluja. Viens ir vārds, kurā esam glābi mēs. Tas ir Jēzus vārds. Halleluja. Nav cita vārda mums dot. Tas ir Jēzus Kristus vārds, kas mums dot glābšanu. Un uz viņu mēs šodien paļaujamies. Viņa klātbūtnē mēs šodien priecājamies. Halleluja. Jēzus Kristus vārdā. Visi saka. Tev, kungs, sekojot, brīvību, tevi, kungs, slavējot, man ir par ko tev pateikties, man ir par ko tev gavīlēt, slāvēj rokas paceļot, slāvēj kājas kaldzinot, slāvēj plaukstas
ceļot, slāvēj kājas klaudzinot, slāvēj plaukstas skandinot, slāvēj tev kumzējot, slāvēj rokas paceļot, slāvēj kājas klaudzinot, slāvēj plaukstas skandinot, slāvēj tev kumzējot, pēdējo reizi. Kājas klaudzinot, slāvēj plausi skandinot, slāvēj un tev kumzējojot. Halleluja! Dievam viskos, Dievam viskos, Dievam viskos uz mūžiem. Dievam viskos, Dievam viskos, Dievam viskos uz mūžiem. Zemes nebija, pirms tu to radīji, tu biji kungu. Thank you.
Tāda žēlsirdība, kurā atbrīvo. Glābēs viņam pieder vārā, jo tikai viņš spēj izglābt, tikai viņš spēj izglābt. Jēzum Augšām cēlies un dzīvs, augšām cēlies un dzīvs. Glābēs viņam pieder vārā, jo tikai viņš spēj izglābt, tikai viņš spēj izglābt. Jēzu vien ir pestīšanā, viņš augšām cēlies un dzīvs, augšām manas vainas kļūdas un mani atjauno tev dzīvi savu dodu un mieru tevi rodu visu atdodu es tev glābēs tikai viņš spēj izglābt, tikai viņš spēj izglābt. Jēzu vien ir pestīšanā, viņš augšām cēlies un dzīvs, augšām cēlies un dzīvs. Glābēs viņam pieder vārā, jo tikai viņš spēj izglābt, tikai viņš spēj augšām cēlies un dzīvs, augšām cēlies un dzīvs. Tava gaismā cauri tumsā aizmīt, mēs dziedām tavam godām mūsu kungs un Dievs. Jēzu, tava gaismā cauri tumsā aizmīt, mēs dziedām tavam godām mūsu kungs un Dievs. Jēzu, tava gaismā cauri tumsā aizmīt, mēs dziedām tavam godām mūsu kungs un Dievs. Jēzu, tava gaismā cauri tumsā aizmīt, pieder vārā, jo tikai viņš spēj izglābt, tikai viņš spēj izglābt. Jēzu vien ir pestīšanā, viņš augšām cēlies un dzīvs, augšām cēlies un dzīvs. Glābēs viņam pieder vārā, jo tikai viņš spēj izglābt, tikai viņš spēj izglābt. Jēzu vien ir pestīšanā, viņš augšām cēlies un dzīvs, augšām cēlies un dzīvs. Šis ir moments, kad mēs visi varam savā sirdī piesaukt vienu vārdu.
savas acis uz Jēzu. Svētais Dievas svētais.